Re! Viss ēters ir te! Latvijas Mākslas akadēmijas keramikas katedras vadītāja Daiņa Lesiņa labirints mākslas telpā Aminorī pārsteidz ar spilgt krāsainām prāta konstrukcijām. Tā doma ir par to, kad bezizejas nav, ir labirints. Un visu laiku cilvēks galvā maļa kaut kādas idejas, domas, pārdomas par agrākiem, vecākiem, tagadējiem, nākošiem laikiem. Tik vienkārša izteiksme, kā rulēta plācmaize salikta mājā un katra savā krāsā rada, manuprāt, ļoti tēlainas vīzijas skatoties, jo tā ir kantaina bagātība, kad bites saskrien stropā un tā kārā dažādās krāsās medus. Pārsteidz domas plūduma vilnis, ko redz skatītājs. Skatītājs iedzīvinās redzētās lietās ar bišu acīm. Katram darbam dots vārds. Tieši vārds, nevis nosaukums, uzsver mākslinieks. Darbs, kas saucās Hugo Vino, tas ir mūsu sunīšana vārds. Kā piemēram asariņš, ja? Asariņš. Man bija jādomā par fiziku, nu vai tas darbs tur izturēs to slodzi, vai viņš tur nedeformēsies. Un tad es atcerējos par savu fizikas skolotāju. Viņam uzvārds bija asariņš, ka es beidzu skolu, viņš man jautāja, ko tu darīsi pēc skolas, nu ar domu tādu, ka es neko nejēdzu, ja? Es teicu, es stāšos Mākslas akadēmijā, viņš teica, ka es esmu fokusniks. Ja? Vai arī tāds darbs, kas saucās zvaigzne. Tur ar zvaigzni nav nekāda sakara. Tā bija ķīmijas skolotāja, un viņa uzskatīja, ka es pilnīgs nejēga ķīmijā. Bet akadēmijā es pasniedzu keramikas tehnoloģiju. Izstādi atklāta ar ģimenes sarūpēta muzikālu pārsteigumu māksliniekam un viesiem. Savukārt daži mākslas darbi bija negaidīti pat pašiem tuvākajiem. Man bija daudz pārsteigumu šodien. Tik tiešām šī bija tā reize, ka jā, bet mēs jau esam visi tik klātesoši procesā, jā, ka tie mazie noslēpumi ir. Un tie ir forši, ka tu ieraugi viņus atkal citā gaismā. Es saprotu, ka viens darbs ir saistīts ar jums. Tiepša. Tieši precīzi tiepša, jo sākumā es sapratu, ka es zināju par Hugo Vino, ja, šo te melno, kur ir sunīts jaunpienācējs, bet tiepša, tas bija tāds, man bija, šodien tas man bija vēl dubult pārsteigums. Man patīk visas krāsas, kādas ir darbi, vispār forma, ļoti skaisti. Izstādes darbi veidoti no papīra porcelāna masas, kas līdz šim Latvijā nav pārāk bieži izmantota. Mākslas telpā Aminorī izstāde ilgs līdz 9. decembrim. Aneta Lesīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.